Pasienes pagasts robežojas ar abām valstīm – Krieviju un Baltkrieviju. No ciema skats tālumā paveras uz Krieviju. Sastopam Vitāliju ar Latvijas karoga piespraudi pie krūtīm. Ja nu kas, es paņemšu ieroci un iešu valsti aizstāvēt. Jā. Esat zemesardzē? Es nē. Bet būtu gatavs iestāties zemesardzē? Jā. Protams. Vitālijs stāsta, ka jau mēģinājis to darīt, bet viņam atsacījuši veselības problēmu dēļ. Ja nedos ieroci, viņš gatavs padot patronas. Bet kam? Vitālijs aicina ciemos pie sevis uz dzīvokli, kur uz galda viņam vēl viens Latvijas karodziņš un pie sienas Latvijas himnas vārdi. Es esmu ticīgs cilvēks. Dievs svētī Latviju, lai mēs dzīvotu visi, kur Latviju meitas zied. Vitālijs atvainojas, ka nerunā latviešu valodā. Nav kas pamāca. Pagasta pārvaldniece stāsta, ka pārsvarā tikai jaunieši šeit brīvi runā latviešu valodā. Arī savus bērnus viņai nācās sūtīt krievu skolā, jo ilgus gadus apkārtnē bija tikai tādas. Patrioti, protams, nav visi. Nevalstiski domājošie aizvadīto gadu laikā kļuvuši klusāki. Es jums pateikšu, ka Latgales cilvēki jau laikam garā spēcīgāki ir arī par tiem, kas tur Latvijas vidienē dzīvo. Mums nav jau tā, kad te visi ir gaida, ka kaut kas mainīsies. Rosība robežas tūmā manīta, bet kas tiek būvēts un galvenais kāpēc? Apjausma ne tikai pārvaldniecei, bet arī citiem pierobežas ciematā sastaptajiem ir tikai aptuvena. Brauca lielās mašīnas, veda smilti uz robežām, uz robežu un stiprina to robežu. Tā es vēl tokam ceļu, lai var izbraukt robežsargi gar robežu, pašu robežu gar malu. Bet cilvēki jau to sevišķi neizjūt. Varbūt tie, kam tie zemes gabaliņi ir tuvāk robežai, bet pārsvarā jau ir aizaudzis ar mežu purvēns. Šai ieniešiem gan bijusi saķeršanās ar žoga būvniekiem, kas sagandējuši ceļus zemniekiem un izlaistījuši eļļus laukiem. Šī problēma atrisināta. Piekrāpti jutušies arī atsavināto pierobežas zemju īpašnieki. Daži prasot lielākas summas tiesājās. Zeme pierobežā gan pieder ne tikai vietējiem, bet arī zviedru firmām, stāsta pagasta pārvaldniece. Nu, es redzu, ka mašīnas tā ar smilti brauc kaut kur pie Baltkrievijas robežas tur. Kam tam vajag ceļš? Mums vajag, lai tur būtu ceļš, lai mēs varam braukt kaut kur, ne pie robežas tur. Pie robežas asaptie vēl piebilst, ka arī migrantus pēdējā laikā mana mazāk, ciemetā ieklīstot retais. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.